Re, viss ēters ir te! Turpinājumā stāsts par cilvēku, kurš, kā jau daži mūsu vidū, spēja savienot daudz pienākumu. Un katrs no tiem ir nozīmīgs. Dažus mēs zinām izglītības jomā, bet izrādās ir vēl kāds, kas saistīts ar valsts aizsardzību. Siguldas valsts ģimnāzijas direktors Rudolfs Kalvāns pirms 4 gadiem iestājās zemessardzē. Tagad viņš pats apmāca jaunos zemessargus, liekot lietāt tās zināšanas, kas ir iegūtas veicot darba pienākumus civilajā dzīvē. Kā Rudolfam izdodas apvienot savu privāto dzīvi ar zemessardzi un kādas jaunas zināšanas viņš ir ieguvis, iestājoties zemessardzē? To visu skatieties Ulda Birziņa sagatavotajā sižetā. Pirms 4 gadiem Rudolfs Kalvāns iestājās zemessardzē. Šobrīd viņš ir 19. Kaujas nodrošinājuma bataljona kaprālis, kura pienākums ir apmācīt topošos zemessargus. Es ar gandarījumu, labprāt strādāju ar jauniem kolēģiem, kuriem nav pieredzes, tātad jauniem zemessardzes rekrūtiem pamatapmācības formātā. Bataljona komandieris stāsta, ka zemessardzē savu vietu var atrast jebkurš Latvijas pilsonis vecumā no 18 līdz 55 gadiem un kura veselības stāvoklis to ļauj. Mēs katram atradīsim amatu, uzdevumu un, protams, tie enerģiskākie vai spēcīgākie fiziskā sagatavotība tie būs jauniešiem, puišiem, meitenēm un tie atbalsta uzdevumi. Tie vairāk būs šiem kungiem un kundzēm gados un katra viņa pieredze līdz šim mums tikai noderēs. Rudolfs zemessardzē liek lietā savas zināšanas, kas iegūts veicot darba pienākumus civilajā dzīvē. Viņa līdzinājais dzīves ceļš vienmēr lielā mērā bija saistīts ar pedagoģiju. Ikdienas darbs un ģimene nav šķērslis tam, lai būtu par zemessargu, jo zemessardzē Rudolfam jāvēl tikai dažas dienas mēnesī. Lielākoties zemessardzes gaitas mums norita brīvdienu formātā, tātad sestdienas, svētdienas. Retureiz tās ir vēl arī iespējams piektdienu vakari. Izņēmums ir tāda nacionāla vai brigādes līmeņa mācības, kas jau plaši tiek izziņots arī sabiedrībā. Rudolf priecē, ka zemessardzē viņš saskars ar tādām lietām un iegūst tik specifiskas zināšanas, kādas nekur citur nav iespējams apgūt. Tās ir unikālas prasmes, unikāls aprīkojums, sākot no vissīkākā aprīkojuma līdz vislielākajai kaujas tehnikai, kurš nebūs nec pieejams, nec sastopams nekur citur, lai kādā profesijā tu strādātu. Lai kļūtu par pilntiesīgu zemessargu, ikvienam interesentam būs jāaiziet pamatapmācības kurs. Tas aizņems 21 dienu. To var iziet gan vienā piegājienā, gan sadalot dienas pa nedēļas nogalēm. No šīs pamatapmācības nometnes noteikti nevajag baidīties, jo viņa ir piemērota praktiski visiem, kuriem medicīnas komisija ir devusi savu slēdzienu, ka veselības stāvoklis ir atbilstošs dienestam zemessardzē. Rudolfs ir Latvijas valsts patriots. Tas ir galvenais iemesls, kāpēc viņš pirms 4 gadiem nolēma iesaistīties zemessardzē. Karīzes situācijā viņš tagad ir daudz labāk sagatavots savas valsts aizstāvēšanai. Man ir pilnīgi skaidri savi uzdevumi, sava atbildība. Man ir dotas gan prasmes, gan aprīkojums, kaujas aprīkojums, gan teiksim tā, militārais aprīkojums, lai veiktu šos te kaujas uzdevumus arī X stundā. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.